Čau visiem Anglijas Premier League fantasy podcast klausītājiem un skatītājiem. Nu beidzot tā 21. kārta ir noslēgusies. Tā bija gara kārta, divu nedēļu garumā. Pa vidam kausa spēles, pa vidam Āfrikas kausa, Āzijas kausa un vēl visādi futbola notikumi. Bet beidzot mēs esam atpakaļ un beidzot varam atskatīties, kas tad noticis mūsu līgā. Janvāra transferi noteikti ir viena no tēmām, kas mums ir jāapskatās, un tad jau tālāk sakos visas ierastās mūsu sadaļas, un es domāju, ka arī šeit būs ļoti interesanta informācija, un es noteikti iesaku skatīties visu sēriju un iepazīties ar jaunāko informāciju, kas saistīta gan ar Latvijas fantasy līgu, gan ar Premier League fantasy kopumā. Es domāju, ka varam doties pie šīs te nedēļas aktualitātes. Janvārs ir futbola transferu laiks, šajā laikā notiek gan īrēšanas, gan pirkšanas, gan pārdošanas, un šeit ir dažas pārejas, kuras es uzskaitīju šajā raidījumā, skaidrs, kad ir pirms tam bijuši vēl pāris, pieņemsim, Timo Werners ir nonācis Tottenham Hotspur, bet redzam, Reguljons neturpinās spēlēt Manchester United, un viņš arī nespēlēs Tottenham Hotspur, šis aizsargs spēlēs Brentfordā, varētu būt laba vērtība, skatāmies fantasy kontekstā, es vairāk domāju par draft. Tad spēlēs kā Barko, tuvojas, jebšu pareizāk ir nonācis Brightonā, skatāmies, kāda ir viņa vērtība, vērojam. Tikko nesen atnāca ziņa, ka Calvin Phillips nespēlēs Manchester City, kur viņam spēles laiks bija ļoti, ļoti minimāls. Viņš turpmāk uz īras tiesībām pārstāvēs West Ham United. Aizsardzības tips spēlētājs, bet šajā komandā varētu viņam parādīties arī kaut kāda vērtība. Jaunais Carvalho nespēlēs Liverpoolē, pagaidām tiks izīrēts, tāpat tiek izīrēti trīs Manchester United spēlētāji. Viens no tiem ir Van de Beek, kurš dodas uz Vāciju, un tas otrs ir Sancho, kurš arī dodas uz Vāciju. Sancho atgriežas Dortmunds Borussija, divas spēles aizdīs, vien piespēle viņam, abās reizēs komanda ir izcīnījusi uzvars sausās 4-0-3-0-4. Tā kā, nu redzēsim pēc sezonas, varēsim vērtēt, kāda bija Sancho pārēja. Spēlētājs noteikti ir iegūs, bet gribēsies redzēt, kura komanda tad ir iegūs. Vai Manchester United ar savu iedomīgo, egoistisko treneri būs ieguvēji, vai viņi būs zaudētā. Redzēsim, ko Sancho parādīs, bet domāju, ka viņš noteikti grib aiztaisīt mutis saviem lielākiem kritiķiem, tai skaitā Erikam Ten Hagam. Hannibals prom no United uz īri, un interesanti arī traumētais Perisic tiek izīrēts prom no Tottenhams pagaidām viņš. Protams, ir arī visādi rumori, ir dzeltenās ziņas, un šeit noteikti dažas no tām apakšā, bet ja tu kādu dzelteno ziņu, kādu trade rumoru, kas noteikti kaut nedaudz ar kaut kādu argumentu var apvīt viņu, ja, tad droši ierakst komentārā, es domāju, man būs ļoti interesanti palsīt, citiem arī skatītājiem būs interesanti paskatīties palsīt un iepazīties ar tavu informāciju, jo ne visu var viens cilvēks uztvert, vai ne? Ko es esmu dzirdējis? Es dzirdēju, ka Benzemā vēlas pamest savu Arābiju, uz kuriem viņš dosies nav no jausmas, bet vienbrīd pavīdēja Manchester United vārds, tas gan tiešām dzeltenā krāsā ir. Kieran Trippiers tiek medīts no Minhens Bayern puses, redzējām, ka Tottenham aizsargs Dyers aizgais turien, un tiek mēļots arī, ka viņi interesēs par Trippieru, tagad ir lielāka ticamība, kad viņš paliks Ņūkāslā. Olise, Crystal Palace interesantais uzbrucēja tipa spēlētājs, pusargs malējais, arī ir diezgan labā formā, šobrīd gan nedaudz traumēts, bet viņš ļoti talantīgs, šit francūzis, un arī par viņu interesi izlādīt lielās komandas, tā skaitā Anglijā. Ivan Stonijs atgriezās pēc diskvalifikācijas, pēc totalizātora spēlēšanas, likšanas, viņš ir atgriezies Brentfordā, iesits vārds atgriešanās spēlē, un arī par viņu interesējās komandas, un ne tikai interesēs, bet arī pats spēlētājs izteicis vēlmi, ka viņš gribētu spēlēt kādā lielākā klubā. Nu kā tas beigsies, mums vēl ir nedēļa laiks pavērot un saprast situāciju. Un arī Van Bisaka no Manchester United malējas aizsargs tiek mēļots, ka viņš varētu pievienoties Saudi Arābijai, uzminēt kurai komandai, ne citai kā Ronaldo pārstātāja komandai. Tā gan ir bauma, bet zinām, Manchester United situāciju, tur nāk atpakaļ no savainojuma spēlētāji, ir opcijas variēt, un viņa loma arī ir tāda, nu, so-so. Jā, kas vēl tāds, vēl par portālu X sadaļas noteikti viens spēlētāji minējuši, kas noteikti ir fantasy spēlētāja komandas sastāvos tieši drafta līgā, tāpēc ir ļoti apdraudēti viena spēlētāja atrašanās sastāvos. Noteikti nevaru arī nepieminēt to, ka
Nekad nav zināms, kurš pāries, un ļoti, ļoti šis te periods ir tāds citreiz ļoti negaidīts, un ne visi tie rumori arī vienmēr piepildās, un tāpēc ir, protams, jāizvērtē, ko mēs lasam un ko mēs skatāmies, bet, protams, ja tev ir tā informācija, ko tu gribētu padalīties, ieliec komentārā, es noteikti palasīšu ar interesi un noteikti varētu arī atbildēt, vai es to dzirdēju, vai neesmu, un kāds ir mans viedoklis par to. Nu ko, ķersimies klāt nākamajai sadaļai, apskatīsimies, kā tad izskatās Premjerlīgas tabula, kādi bija rezultāti un kas ir rezultatīvākie spēlētāji pēc 21. Kārtas. Nu ko, 21. Kārtas rezultāti, redzam, bija ļoti daudz tādus rezultīvas spēles, noteikti jāceļ Liverpools 4-0 uzvaru pār Bournemouthu, Arsenal 5-0 pārspēja Crystal Palace, Brentford ar Nottingham 5 vārtu mačs, Tonys arī guva vārtus. Manchester United 2-2 pret Tottenham Hotspur, tur Rashfords ieliek beidzot golu ne no Pendeles. Newcastle, Manchester City 2-3, nu, Kevins De Bruyne ir atgriezies, Haalands vēl tiek gaidīts, nezinu kā šie spēlētāji, kad saies kopā, ko mums gaidīt no Manchester City, vai tiešām viņi kruīzā izlaidīs pretim titulam. Atkal redzēsim, bet kas tad noticis ir turnīra tabulā, redzam Liverpool ir augšā. Manchester City viena spēle rezervē un par 5 punktiem atpaliek. Top 3 noslēdz Arsenal, bet turpat arī Aston Villa. Piecinieku mums noslēdz Tottenham Hotspur. Piecinieks ir atrāvies, redzam, 5. vieta. 5 punktu attālumā no West Ham United, kas 6. Nu, tad ir Brighton, Manchester United, Chelsea un Newcastle. Redzam to desnieku un man ļoti interesanti uzzināt tavu viedokli. Ierakst komentārā, kurā vietā, jebkurā topā noslēgs sezonu United, Chelsea un Newcastle United. Vai tas ir top 5, vai tas ir top 7, vai tas paliek top 10. Varbūt kāda no šīm komandām tavuprāt izlidos no top 10 ārā. Nu, man būs interesanti noskaidrot, jo šis viss ir skaļas komandas, tiešām skaļas komandas, labi spēlētāji, bet tās vieta tabulā šobrīd ir ļoti, ļoti, es teiktu zemu priekš to komandu sastāviem, vai ne? Tā kā jā, tās noteikti top 5 komandas, bet šobrīd viņas ir ārpus top 7. Leisgals, nu tur tāda stabilitāte, tāda stabila līnija, tur mums ir Sheffield, Burnley, Luton, tur pat Everton, kas cīnās ar atņemto punktu problēmām, un tur vēl pret viņiem tiek uztaisīts kaut kādas aferas, ka viņi tur vēl parādā punktus līgai, redzēsim, kā tur beigsies, bet jā, apakšgals ir diezgan nemainīgs nu, nedēļ no nedēļas. Pie rezultīvākiem spēlētājiem, nu, Haaland Salaks ir savainojies nedaudz, viņš tagad ir pie izlases, pie Eģiptes izlases, bet viņš savu vārtu bagāžu un asistu bagāžu nepapildinās noteikti līdz februārim. Redzam, Haalands tur ir, Salaks tur ir un Solanke ir trešais 12 vārtiem, seko Sons, viņam ar 12 vārti, bet arī viņš ir izlasē aizbraucis palīgā. Nu, tātad Bovenam ir iespēja pieraut Isaka, iespēja Palmeram kaut ko pietuvoties augstāk Votkinsam un tā jā. Pie piespēlēm Votkins noteikti var pārņemt šo piespēļu kategoriju, vispār Aston Villa labs grafiks priekšā, Pedro Neto arī labs iespējas un redzam Poro, aizsargs Trippieris, Alvarez, visiem šiem spēlētēm noteikti ir iespējas uzkāpt augstāk tuvāko nedēļu laikā. Nu, Salaks noteikti nokritīs no pirmās pozīcijas, domāju, ka noteikti viņš nokritīs, bet redzēsim, kurš aizies pa pirmo vietu. Noteikti agri vai vēl šajā tabulā mēs redzēsim nevienu citu, kur spēlētāji, kā domā, protams, jā. Kevinu De Bruyne, tas būs stabili. Bez viņa piespēlēm, es domāju, ka mēs neiztiksim. Nu, ko, ejam tālāk pie portāla X. Jā, spēlētājs, par kuru es gribēju pieminēt un kurš varētu iedragāt fantasy drafta komandu sastāv rindas ir Almirons. Ir diezgan ticami, ka viņš uz savu Darabiju dosies un pametīs Ņūkāslas rindas. Ja viņš tavā sastāvā, nu, es nezinu, nu, turēt īkšu, ka viņš neaizies, bet visticamākais nāksies no viņa atbrīvoties. Redzam šī brīža līderus pēc 21. Kārtas dažādās kategorijās. Vārtos tas ir Haalands, gūtajos vārtos piespēlēs tas ir Salaks, redzam clean sheetus. Redzam, cik sitien izdarīt, kurš ir labākais šajā te kategorijā. Redzam arī daudz citas statistikas ailītes, ļoti interesanti pavērot. Redzam, cik atvairītē, jeb, nu, no, cik varēja būt vārti, bet ar cik vārtiem ticis galā ir vārtsargs,
Un ļoti interesanti statistika. Statistika vienmēr ir interesanti, ja tu spēlē fantasy. Tāpēc, jā, foršs tvīts. Darvins Nuņas ir pirmais Premjerlīgas spēlētājs šajā sezonā, kurš, saskaitot visas sacensības, kausus un tā tālāk, ir guvis 10 vārdus un atdevis vismaz 10 rezultātus piespēles. Viņš ir pirmais. Ja mēs atceramies sezonas sākumu fantasy tieši kontekstā, tad Darvins Nuņas bija diezgan klus, diezgan augsts, diezgan daudz menedžeri no viņa gribēja atbrīvoties. Es domāju, tajās naudlīgās daudz viņa nometa. Bet tagad viņš nāk atpakaļ, viņa vērtība paaugstinās, viņš ir sev pierādījis. Un jā, es domāju, ka viņa menedžeri ir priecīgi, tīpaši drafta līgās, kur tu nevari tā vienkārši mainīt sastāvu, ir priecīgi par viņa sniegumu. Un pēdējais tvīts, ko es izcēlu, James Milners, visi zina, James Milner Liverpool kreklā, šobrīd redzam, kurā komandā viņš spēlē. Viņš spēlē Brightonā, un kas tad viņam tik īpašs? Viņš tuvojās Gareta Berija rekordam visvairāk aizdītās spēles Premjerlīgas vēsturē. Nu, mēs arī esam tādas kā, nu, tādas leģendāra notikuma durvju priekšā, vai ne? Un ļoti, ļoti labs rekords, un, protams, Ryan's Geeks, Franks Lamparts, James Milners. Nu, kā spēlētājs noteikti viņš nav tāds super atpazīstams pasaules mērogā, ja mēs prasītu tur Franku Lampardu visu zināt, Ryan Giggsu arī, bet nu, tas ir iespaidīgs rādītājs un visu cieņu šim spēlētājiem. Tāds bija atskats uz tādiem interesantiem tvītiem. Nu, es domāju, ka jāslēdzās klāt fantasy saturam un jāskatās, ko tad mūsu menedžeri sadarīja šī 21. kārtā. A grupa mūsu līgā. Redzam jauns līderis, Rīgas Šautras, Roberts Ešenvalds, apsveicam tevi, Robert, atpakaļ tronī, kā saka, un, nu, patīkam sajūta noteikti tev. Redzam 21. kārtas rezultāts, uzvarēja visas viesu komandas, un es teikšu godīgi, vidējais punktu rādītājs šajā nedēļā bija ļoti augsts. Redzam, ka mazākā punktu summa mums ir 34 punkti, kas manā skatījumā tāpatās daudz, ja, pret tādu parastu nedēļu. Tāpēc spēlētāji fantasy ir bijuši ļoti tādi, ļoti, ļoti punktiem bagāti šajā nedēļā. Nu, arī daudz vārti tika iesisti, kā redzējām. Jā, tabulā pāris izmaiņas, Rīgas Moto krīt divas pozīcijas leju, sāpīgs kritiens Jurijam. Jurī, kas notiek, kāpēc tāds kritiens, kas nesanāca šajā kārtā? Un redzam, tālsi no Fujaka. Diezgan ilgi turējās pazemē, kā saka, pagrabā, bet viņam tas ir izdevies. Mēs apsveicam Klāvu. Klāvu, 9. pozīcija tev. Nu, ko nākamais mērķis? Top 8, vai ne? Skatīsimies, kā tev veiksies, bet novēlam, lai izdodas. Dodamies tālāk. B grupa. Redzam, B grupā uzvarē 3 mainie komandas un 2 viesu komandas. Valmieras, Montevilla, pārspēj Zemīti, Latvijas Gunners tika galē Rīkšķils Zebram, Riga United uzveica Cīravu, Valmiera Muža tika galā ar Jars and G Spotters un Mešciem Bebriem uzvara derbijā. Nu, Rīgas mikrorajona savā starpā satikās, kurš tad būs labāks. Un Linards Iļins pārspēj Grīziņkānu Lapsiņas. Šis duelis noteikti ir vēstures faktiem sapīts un Premjerlīgas fantasy ļoti, ļoti, ļoti tāds ar savu vēsturi. Ja. Kas notika tabulā? Nu, Grīziņkānu Lapsiņas zaudēja derbijā un nokrita divas pozīcijas zemāk. Valmiera pacēlās un Mežciema Bebri ceļās augšā. Nu, Salāhu maiņas darījumā iegūšais Linards šobrīd ir uzņēmis apgrieziens. Es gribu ticēt tam, ka viņš rausies augstāk, Salāks gan traumēts. Bet, nu, viņš noteikti būs laicīgi atpakaļ, nav starpības, vai viņš spēlē Āfrikas nācija kausā vai ir ar, vai nespēlē Tromas, dēļ tur plus mīnus atgriešanās laiks izskatās, ka būs vienāds. Top 3 nemainīgs šajā grupā. Laižam uz C grupu. C grupā pirmās divas vietas nemainīgs, bet Inčkalna strādnieki. Rūjas kungs pacēlies uz trešo vietu, apsteidzot Rīgas Bedres. Šeit arī Garkalns antistārs kāpums augšā, Salgai vienas vietas kritums. Bet divas vietas šajā nedēļā nokrita Vecmilgrāvis Sea Dog un šobrīd 10. vieta. Viņiem pagrabs stāvs, bet redzam, cik sīvi viss te notiek. 6 punktu starpība no 6. vietas viņiem. Tikai nedaudz viņiem pietrūkst, lai izlīstu ārā no lejas.
Kas mums te uzvarēja? Strādniekiem uzvara, Salai uzvara, Priežot Husky uzvara, Ventspils Smukumam un Garkalns Antistārs arī uzvara. Nu, Sala ielika 73 naglas ragaciema selgas, kā teikt, skapītī, un laba uzvara Valērijam un izdevās pakāpties augstāk viņam tabulā. D grupā, redzam, mums ir tikai viena rotācija, Sāviens Bebri nokrita un Handicapers pārņēma viņa vietu. Pārējās vietas bez izmaiņām Viesīs Brieži ir šobrīd augšgalā. Handicaper 76 punkti pret grupas līderi, pret Viesīs Briežiem, nu baigais viņiem matchups, 76 punkti liekas, nu daudz, un tad tev pretī ieliek 67, un es domāju, ka ēdījiem noteikti ļoti sāpīgi, jo jebkuru citu izņemot Ikšķils Enkurs, kam arī 67 punkti viņš būtu vinnējis šajā nedēļā. Rojas Jusim uzvara, Mafijai uzvara, Ikšķils Enkuriem uzvara, un Vitsels Zinātnieki pārspēja Sāvienas Bebrus. Tabula izskatās šausmīgi blīvi, un šeit čempions šajā grupā varētu būt arī Madonas Spartaks, arī pie tur, nezinu, super apstākļu sakritības Ventavas Vilki. Rojas Jusis varbūt arī nezinu, bet nu ļoti sīvi, un te neviens nevar būt drošībā. Ja Edīs zaudē, piemēram, Viesīs Brieži un pārējie konkurenti uzvar, visi Edīs nokrīt vienkārši lejā pāris vietas. Tā kā jā, interesanti notikumi D grupā. Visbeidzot, T grupa. Andris Gutans, pirmā vieta aizkrauklis vecais rajons, jau 4 punktu pārsara pār otro vietu, bet uz otro vietu pakāpusies aizpucāžu komanda un arī Praulens Bonapartiem viena vieta augstāk tabulā pēc 21. kārtas. Andris un Ils Brašuļi izspēlē neizšķirtu rezultīvu, 52 punkti, tādā parastā nedēļā 52 punkti ir teju pietiekami, lai uzvarētu, ja sakrīt viss tā daudz maz, šoreiz nē. Praulens Bonapartiem 54 punkti pret Saugas Pifeļiem, arī uzvara sīvā mačā džekiem. Un Bosas Lielzelti uzvara Adašu Spurs, aizpucāžiem 83 punkti un Rīgas Evels dēliem 43 punkti šajā kārtā. Nu ko, skatīsimies, kādas izskatās top 25 pēc 21. kārtas. Nu ko, labākās summas, jeb top 25 Latvijas Fantasy Leagues drafta līgā. Cīrās raķets paceļās uz pirmo vietu, redzam apsteidzot Garsen G. Spotters 959 punkti. Un šeit interesants jautājums. Tiem, kas ir augšgalā, menedžeriem, jūs skatāties podcastu, ierakstiet komentāru sadaļā, kurš no jums pirmais sasniegs 1000 punktu robežu. Cīrās raķets, Garsen Spotters, aizkrauklis vecais, Rajons Marbs, Foris Rīgas Šautras, varbūt Selga izšauj 71 punktu un paceļās. Varbūt es izšaušu 72 punktus un pacelšos uz pirmo vietu. Jeb nevis uz pirmo vietu, bet uz 1000 punktu robežu. Ja? Tāpēc ierakstam komentārā vai viena vai vairākas, vai tu uzskati, ka tava komanda varētu jau nākamo kārtu noslēgt ar 1000 fantasy punktiem. Tas tāds interesants solis, kuru mēs būsim sasnieguši. Jā, tā izskatās top 25, un es domāju, ka jāiet tālāk un skatīsimies, kas tad ir nedēļas labākais menedžeris, un tas ir Richards Friedenbergs, aizpucāži, E-grupa, 83 punkti viņam, jaudīga nedēļa Richardam, jaudīga punktu summa, un ļoti, ļoti skaists cipars, man patīk, 83, apsveicam tevi, Richard, tu esi labākais 21. kārtas menedžers. Tev blakus ir Diego Jota, viņam divu vārtu, vienu piespēlu, 3 bonus punktu un 19 punkti summā, viņš ir labākais fantasy spēlētājs aizdītajā kārtā. Apskatīsimies Richarda sastāvu, nu redzam, Jose Sā ar 8 punktiem vārtos, redzam aizsardzību diezgan jaudīgi salsīja punktus, Gomes viņam sastāvā ar 10 punktiem, un arī tas pats Diego Jota ir 19 punkti viņam, Martinelli 14 punkts arī pienes, un protams, Ivan Stonijs viņam ir uzbrukumā, un arī viņš atnesa vērtīgus punktus savā atgriešanās spēlē. Diezgan bieži īstenībā notiek tā, ka labākajiem menedžerim ir sastāv arī labākais kārtas spēlētājs, un īstenībā tas tāds ir tā kā triggers, ja, ja tev ir labākais spēlētājs kārts, tad visticamākais tu varētu būt arī starp labākajiem top 5 menedžeriem tajā attiecīgajā kārtā, protams, nevienmēr. Slavas zālē, nu, Richardam nebija tik jaudīga summa, lai izsistu ārā Elvi Roziņu no trīnieka.
Elvis Roziņš ar otrās kārtas iespējām 90 punktiem joprojām ir augšā, bet nu, šeit jau īstenībā Roziņš noteikti jau jūt kaut kādu degumu smaku, jo tuvojās dubultās nedēļas, un es noteikti tur iekļaušu, viņas arī tiks iekļauts iekšā, ja tur būs dubultā nedēļa vienām divām komandām, iekļaušu iekšā viņas arī šajā te slavas zālē un ņemšu vērā. Hinmintsons arī netiek izsists, viņš joprojām tur ir, no 4. Kārtas turās, un Žotam bišķīt pietrūk, lai atkārtot viņa iespēto. Skatāmies pa kategorijām, pa pozīcijām. Starp vārdsargiem Alisons Bekers ir labākais vārdsargs šobrīd. Pickfords no Evertona sako viņam, ļoti interesanti Pickfords, vispār es viņu dabūju treidā vienā, es aizmainīju tieši Bekeru, un tur dabūju pretī vārdsargu, adevu teorētas savu labāko vārdsargu. Dabūju Pickfordu un redzam Mansevo ārceks, kurus ietrēdo ir otrajā vietā. Ariola, Onana, Lennon, Vicario ir tālāk. Onana noteikti nokritīs, izkritīs ārā no top 5, jo viņš ir devies palīgā izlasē. Aleksandrs Arnolds ir pirmajā vietā starp aizsargiem. Trippier seko, Pedro Porro ir trešais, tad ir Saliba, Zinčenko un Virgils van Dijks. Pie pusargiem redzam, abi divi pusargi labākie ir Muhameds Salaks un Hinmintsons, abi divi palīgā izlasēm, Salaks ir traumēts, atgriešanās neskaidra, tad ir Bowens, Saka, Gordons, Palmers. Nu, es teikšu godīgi, teorētiski Salaks noteikti noturās, Sons teorētiski, nu, teorētiski arī varētu noturēties, vēl vienu, divas kārtas varētu noturēties, jo Bowens neko traku neizdara vai saka, un jā, tās vietas viņiem tāds diezgan stabils varētu būt. Pie uzbrucējiem, Watkins, Hollands, Solanke. Nu, es domāju, ka Watkinsam deg dibens, kā saka, jo mēs visi zinām, ka Erlings Hollands ir atgriezies treniņos, Erlings Hollands ir ar komandu, trenējās un ir gatavojis atgriezties jau nākamajā kārtā. Jā, skatāmies nesekmīgie 21. Kārtā. Nevaru neizcelt Fodenu, 90 minūtēs viņš tikai 2 punktus iekrāja, pie 3 iestiem vārtiem Fodens ir sausā salīdzinoši, ja. Tāpat noteikti nevaru neizcelties Watkinsu, 0-0 pret Evertonu, 90 minūtes viņam, dzeltenā kartiņa, 1 punkts. Un šeit apakšā divi vīri, viens no Liverpoola, tas ir Luis Diaz pie 4-0 uzvars. Nospēlēja 63 minūtes un tikai pie 3 punktiem, tātad viņš nepiedalījās nevienā vārtu gūmā, saņēma zeltno kartiņu un tas ir tiešām pie 4-0 noteiktu gaidi no Luisa Diasa arī kaut ko it īpaši ņemot vairāk, ka Salaks nespēlē. Un 4. Spēlētājs ir Saka, Bukayo Saka, 90 minūtes viņam un pie rezultātu 5-0 par Crystal Palace. Šis jaunais Arsenal talants iekrāja 3 punktus, kas ir principā nekas, ja ne? Tā kā jā, diezgan slikta nedēļa. Sakam pie tāda rezultāta nedabūt kaut ko vairāk, un viņa menedžeri noteikti ir vīlušies, jo ja tu skatījies, ka tur, nezinu, tu atnāk paziņojums 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, tu domā, nu jā, noteikti Saka kaut ko iebakstīs, bet nē. Nu ko, traumētie. Salakam cirksniņš savainojums, viņš to ieguva izlasē un redzam februārī varētu viņš atgriezties sastāvā. Šeit ir interesanti, vai viņš atgriezties izlasē, jo izlase ir tik uz tālāk, otro vietu grupā aizsīni ar 3 neizšķirtiem, vai viņš tā sēdēs Liverpoolē un atgriezīsies pēc tam tā, redzēs varbūt viņš pievienos izlasē un spēlēs finālā, nu redzēsim cik tālāk spēlēsies Ēģiptes izlase. Olise, Crystal Palace, nu ieskrējies bijis, redzēja daudz, kas viņu paņēma sastāvos draft līgā, noteikti bija priecīgi, bet viņš satraumējās un viņa atgriešanās ir neskaidra, augšstulba savainojums, sāpīgi atgriezās no savainojuma, uzņēma formu un atkal ir lejā. Aleksandrs Arnolds janvārī, februārī atgriezīsies ceļgalu savainojums. Nu, par labu menedžeriem nospēlēja tas, ka šī kārta bija diezgan izstiepta un viņam bija labs laiks atlapt. Viņi varēja tur izņemt ārā no kausa spēlēm un jā, janvārs, februārs. Erlings Hollands, nu, es viņu biju iekļāvis tad, kad viņš savainojās šajā Lazarets sarakstā, bet šobrīd es viņu iekļauju tamdēļ, ka Hollands atgriežas. Hollands ir gatavs, viņš trenējās un es pieņemu, ka viņš varētu jau spēlēt pamatsastāvā nākamajā kārtā, kas sāks laikam 30. janvārī.
ja ne no pamatsastāvu, tad no soliņas pieņem, ka viņš noteikti iznāks ārā. Redzējām varbūt tās kaut kur portālā X vai Facebookā jau bildes no treniņiem. Džeks lec augstu, lec kā parasti, un es domāju, ka menedžeri noteikti berzē rokas un nespēja sagaidīt viņa atgriešanos. Hīčans, cirkšņa savainojums viņam, viņš ir palīgā arī izlasē. Par viņu arī miglā tīts, kas ar viņu notiks. Premierlīgas aplikācija rāda, ka viņš ir tā kā klāt pie izlases, bet viņš ir traumēts. Nu, tā kā pētīsim, kas notiek ar Hīčanu, pagaidām nav nekas zināms. Publiskā līga, redzam šeit top trīniekā, nekas nav mainījies. Mārtiņš Činguls pirmais, otrais ir Gulbis ar FK Persiks un trešais Klās Zibergs un Garsens G. Spotters. Ļoti interesanti, ka neviens no trim menedžeriem, kas ir augšā top trīniekā, nav šeit tikuši ar saviem kapteiņiem. Tātad kapteiņi nošauti garām, nav Salāks, nav Sons, nav Holands un grūti trāpīt uz kapteiņa. Redzam to šeit izteikti, bet nu, Mārtiņš Ingulis izglāba klasi, izglāba Gabriels, Mārtiņš ir pāri 1300 punktiem kopvērtējumā, jaudīgi viņš sāk atrauties lēnām, viņam jau ir jau handikaps pār otro vietu, cik es skatos 29-39 punkti, un tas ir jau tur, tuvāk jau kaut kādam titulam, ne? Klaus arī sāk atpalikt nedaudz no viņa, bet Klaus arī Gabriels sastāvā. Kas vēl interesanti, redzam tādā top 30 lielākās summas ir 77, 70, 72, 79, rekur Jānis Līcis ir dabūjis 14. vieta, tā kā jā, bet ir arī tādas summas kā 29, pieņemsim FC Gauset, Mārts Indriksons, nezinu, cik Mārts vietas nokrit, varbūt viņš pats var pateikt, bet kritiens noteikti bija jūtams viņam. Nu ko? Esam nonākuši finišu taisnē, šis podcasts ir principā beidzies. Uzdevu jautājumu Facebookā, kas tad bija tāda interesantākā spēle 21. kārtā, un nu redzam, ka uzdarēja Brentford pret Nottinghamu, tāds trillerīts starp vidusmēra komandām, Brentfordai uzvara 3-2. Nu, YouTube'ā noteikti gaidu no jums atbildes uz to visu, ko es jautāju raidījumu gaitā, par transferiem, par rumoriem, man ļoti interesanti būs palasīt, ko jūs esat dzirdējuši un kas varbūt, ko jūs domājat, ka tā notiks, vai Benzema pievienosies Manchester United, ko jūs domājat, vai Ivan Stonijs pāries kaut kur pie kādas skaļākas komandas uz Arsenal, varbūt, kā jums liekas, Gabriels Jesus nevelk, vai ne? Bet tas ir interesanti, jā, rakstiet komentārā un rakstiet, kurš kļūs par 22. kārtas labāko punktu līderi, kurš spēlētājs. Apskatāmies grafiku, redzam, jā, nākamā kārta, 22. kārta sāks 30. janvārī, 21.30 Nottingham pret Arsenal uzsāks šo kārtu, tajā dienā ļoti daudz citu spēļu vēl ir, kā mēs redzam, un interesanti, ka visas spēles ir vakarā, jā, vēlu vakarā, interesanti laika spēlēm īstenībā. Reti, kad tā ir gadījies pareizi. Ko es gribēju pateikt, pie manis ir atgriezies kausa izcīņas trofeja atgriezies, un mēs viņu nogādāsim, nu vietas mums te abajiem diviem jau, mēs viņu nogādāsim augšlīgatnes mafijai, šeit jau ir viņa vārds, komandas nosaukums, Edgars Trops. Tā kā, Edgar, mums ar tevi jāsazinās, trofija ir atgriezusies pie manis, es viņu visu šīt uzsildīšu un tad mēs tiekamies un uzfilmējam kādu video, kā mēs tev nododam šo trofiju, kausa izcīņas čempionam, augšlīgatnes mafijai. Tā kā tā, paldies, ka klausījāties, paldies, ka esat kopā ar Latvijas Fantasy līgu, spiežam subscribe, spiežam like, neaizmirst, ja tu noskaties raidījumu, uzspēdīšķīt zaukšu, tas ir svarīgi algoritmiem un vēl visādiem citiem brīnumiem, piesako kanālam, ja vēl nesako, un piesakies publiskajai līgai, viens laidu atpakaļ ir pieteikšanās kods, piesakies un laimē, Erlinga, Holana, Kreklu, šitas te ir īsts, reku te, īsts Krekls, to mēs atdosim labākajiem. Šobrīd Mārtiņš Čingulis, bet viņam minus pēdām citi, un ja tev ir iespēja vēl izcelt, droši pievienojies un parādus, ko ir spējīga tava Premier League Fantasy komanda. Paldies un tiekamies nākamošreiz. Vislabu!